vai começar ali. Viss labi! Ok, paldies več! Tiksim galā tālāk! Paldies par ātro reaģēšanu! Daudz nav, bet a, ko tu dabūji? Grotu? Tā, tā. O, ko samets tā? Vajadzēja spinnaka? Spinnaka ir vajadzēja. Tā. Visu, paldies. Tā, ņemam spinnaka ar būvu nost. Kas jau to aci vai? Te brauc uz krastu labai. Spinnaka ir būvu samets. Jā, samets. Es jau sākušu kuģot pa bišķiņu uz krastu. Jā. Tā. Tā, o. Nu, valdēšanās bija. Vai es labi uzcēlām? Visam īstenībā bija ļoti labs. Ļoti normāls. Es vienīgais sūdīju, kad pat lācis dabūju. Man tas sūdīja.